kādu leģendāru motobraucēju, brīnišķīgu kungu. Dzīve ir atvedusi te Pastendē, vietā netālu no Talsiem, kurš sev līdzi ir paņēmis ne tikai vienu motociklu, bet veselu kolekciju un izveidojis motosporta ekspozīciju, es pat teiktu muzeju. Dosimies apskatīt! Nu, šodien man 32 sporta motocikli manā rīcībā, kas ir reanimēti un izstādīti tautai, lai redz, kādiem čačākļiem mēs kādreiz gāzām. Es sākām motocikliem 60. gadā, jo tad es dabūju izkauts mātei govu, ka pārdeva to naudiņu, ieguldījām motociklā. Man parāva Krievos te laikā, tātad armijā, un 73. gadā es jau sāku tiku Baltkrievijā uz sporta motociklā. Ziem es braucu uz ledus speedways, tātad vasarā speedways, un opā lielā tā dzīve man izvērtās, iegorījās tā, kad amočiem vien. Es kolekciju sāku veidot 89. gadā, tā ka es kad es tiku tajā Anglijā un es saprotu, nu kas tad tas ir? Mēs taču dzīvojam, te taču ir tādas mantas, un es sāku vēlku tos mocījuši un ļoti daudz, un gal galā mani izkristalizējās. Tā doma tāda, ka es taču esmu sportis, visu mūžu esmu gāzes par tām trasēm. Tā ka es jāveidoju sporta motocikli, un tādā sakrībā es sāku spiest tikai uz tie sporta motocikliem, pārējos mainīju, pārdevu, pirku, un tu gāju vai dienījās. Šodien ir man, nu, Baltijā tāda sporta motocikli kolekcija nav nevienam. Man tas priecē. Šeit vecākais modelis iznāk tā, kad ir premjeras, zini, re, kur viņš ir, premjeras smuks. 1910. Gada motociklis Anglijā ražots, kur Anglis izdomāja, ka velopēdām iespraust iekšā zinēja iekšdedzes, un viņi ieliek 500. Tur vispār to motociklu pabraukt, tas ir tā kā, iedomājies, ja tev jāatār kartupeļi, kā man tādam puišlim bija jādara aķēju un dunduru laikā. Apmēram tā, to motu tur jādarbojās. Anglijas viņu nosartēja, tātad mēs ar Rambu. Rambu man atkal paņēma līdzi uz Angliju, Brightona, Londona. Ir tāds rallijs. Tur mēs startējam, ir trīs latvieši. Šeit ir četri pasaules čempioni motocikli, modeļi, bet viens ir ledus motociklis, tātad ledus speedway motociklis, ko Balašovs Krievs novinēja pasauli. Nevienreiz vien, viņš gāz ne pa jokam. Un tas Balašovs tagad aizbrauc, tik neatceros, kurā gadā uz Somiju pasaules čempionātu uz ledus speedwayu. Un, protams, sakal ir pirmais. Un tu zini, kas pa jokiem, viņš ņem to motociklu un smuki pārdod. Un jāsaka, kā ir, nu, varbūt, ka tur šnabīja bišķi aizgātā, un tā un šitā, un tas mocīs tur tais Somijā paliek. Un pēc gadiem 30 tas mocīs nonāk pie manis. Jā, un kāpēc man tas mocīs tā gribētu? Tāpēc, ka es pats startēju to ledu.